Re, viss ēters ir te! Rudens ražas laiks, nu, protams, dažādās izpausmēs, un rudenī jaunu filmu birums arī Latvijas skatītājiem, un šodien gaidāma pirmizrāde spēlfilmai Mīlulis. Tātad šorīt uz sarunu mums pievienojas filmas režisors un scenārija līdzautors Staņislavs Tokolovs un galvenās lomas atveidotājs aktieris Kārlis Arnolds Avots. Labrīt! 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 Sveiciens pirmizrādes dienā rītā šeit pie mums. Staņislav, kādas sajūtas pirms filmas pirmizrādes Latvijā? Nu, tagad ļoti mierīgi, tāpēc, ka tā filma guļ kanā, nu, tā var pateikt, un nedzīvo tagad, bet es domāju, tā ir brīdi, kad viņa atdzīvosies. Tas nozīmē, ka skatītājs viņu tiešām redzēs, tad būs satraukums liels. Tas tad jau būs šovakar, bet šorīt mēs varam parunāt, varbūt pavariet nedaudz to priekškaru filmai, kas ir tā filmas ideja, vēstījums, kas ir tās pamatā. Nu, es klausījos tagad visu ziņu par azartspēļu likumu mainīšanu, un man liekas, tas ir tā, ka mums tagad tik daudz mums apkārt notiek, ka dažreiz ir grūti pievērsties kādā mūsu dzīvei šeit, un filma Mīlulis paver vaļā tematu par jauno cilvēku, kas mēģina caur galvām izlausties kaut kāda sabiedrības pozīcija, kura viņam liekas ir ļoti svarīga un vajadzīga. Un tam viņš izmanto visu savu izskatu, manipulāciju, darba, kaut kādas iespējas, kā maksāt nespējas administratora palīgs, un mēģina nokļūt kaut kur, kur viņam liekas, viņam jābūt. Es mēģinu nepastāstīt vienkārši to kinas ideju, bet, nu, kā jūs man pajautājat, kas zem tā visai ir. Viņam jāizdara svarīga izvēle, vai ne? Par to jā, filmu. Man liekas, ka filma ir par izvēli, ka jūs pareizi pateicat, tāpēc, ka tie dzīves apstākļi novēt viņu situāciju, kur viņš paliek uz īsu laiku ar 10-gadīgu meiteni. Ir viss kaut kādas iespējas apkārtai situācijai, piemēram, 2 miljonu māja meža parkā, naudas līdzekļi, un tad viņam jāizdomā, kas viņš ir par cilvēku. Vai viņš atstās to bērnu, vai nodos bērnu nāmā, ka viņš paturēs to māju. Jā, par izvēlēm runājot, ļoti svarīga izvēle katrai filmai ir, kas atveidos galveno lomu. Un galvenās lomas atveidotājs arī tas process laikam bija gan ilgs, vai ne, Kārli? Jā, tas viltīgs režisors, viņš turēja zāķi mani un bija 4 kārtas un vēl gan arī gadu. Mēs mēģinājām, un es jau biju sapratis, ka vairāk neviena pretendenta nav, bet viņš aizvien man nebija pateicis, ka Kārli, tu būsi Matīs, un kad tas aptuveni mēnesis pirms filmēšanas laika, viņš beidzot pateica, tagad būtu tas brīdis, ka tev būtu jāsaprot, ka tu atveidosi galveno lomu. Kad ir tā? Tāpēc, ka nebija skaidrs, vai mums sanāks. Tas nebija kaut kāda manipulācija, kā mūsu varonim Matīsam. Tā bija ļoti godīga saruna, kur tiešām nebija skaidrs, vai mums sanāks. Un man liekas, tas arī posms, kad tu īsti nepasaki, ka ir tā loma, un cilvēkam tik daudz laika jāvelta, par ko Kārlim milzīgs paldies, ir tas posms, kur tu pats priekš sevis saproti, kaut kādas prioritātes ieliek, ka mēs tiešām kaut kur ejam, un tas nav par to, kā es dabūšu to lomu, tas nav sports sacikstas. Tas ir ceļš, kuru tev jāizej, lai nokļūtu tur, lai mēs to filmu varētu uztaisīt. Jā, režisors nedaudz jau ieskicēja, kāds ir Matīs, bet Kārli, no jūsu skatu punktu, kāds tad ir Matīs, kāda ir viņa dzīve? Viņš ir gluži vienkārši jebkurš ambicios 30-gadnieks, ko mēs varam satikt arī uz ielas, garām ejot. Cilvēks, kurš grib izveidot savu dzīvi tā, lai tajā būtu patīkami eksistēt. Nu, līdzīgi nu, viņu vada sapnis, viņš ir gatavs kā pār dažādiem upuriem, proti izmantot savas spēcīgās puses un, tā teikt, iet savu ceļu. Jūs kāds šorīt apsveic vārddienā? Režisors apsveic vārdienā. Matīsa vārdienā. Mums, jūs varat saprast, cik nopietni mēs pie tā pieejam, ka mums Matīs ir vārds mūsu galvenajiem varonim, un mēs pirmizredi taisam Matīs vārdu dienu. Viss ir pārdomāts līdz pēdējai detaļai. Bet kā noritē pats filmēšanas process, Kārli, no jūsu skatu punktu? Nu, cik tas raiti viss notika, cik radoši tā filmēšanas pieredze? Filmēšanas pieredze, nu, mēs 1,5 gadu ar Stasu jau periodiski mēģinājām, tā kā
nebija kaut kāda ilūzija vai kaut kādu ekspektāciju, ko es nesagaidītu uz filmēšanas laukumu. Bet pirmās trīs dienas parasti ir ārkārtīgi stresainas, jo man tā bija pirmā pieredze, un tāpēc viņa man mūžam paliks atmiņā, jo tu uz filmēšanas laukumu satiec tādus aktierus kā Andris Keišs, kā Gundars Āboliņš, kā Indra Roga un visus pārējos mūsu meistarības smagsvarus. Tāpēc nu, es to noteikti atminēšos tikai un vienīgi ar pozitīvām tādām. Jā, un, protams, vēl jau arī vispārējā komanda, kas paliek filmas aizkadrā. Un, starp citu, jums filmas operators bija no Rumānijas. Raksturēt plašāk komandu. Jā, nu, tas operators mēs vienkārši, man liekas, virzamies tādā viena skatījuma ar to, kas ir spēlfilma un kā to jātaisa. Mēs runājam, ka Oļegs Mutu ir principā viens no Rumānijas jaunaviņa aizsācējiem. Un tā stilistika, ko piedāvā Rumānijas jaunais vilnis, kad ir ļoti maz montāžas iekšā epizodē, kur ļoti reti tiek izmantot mūzika, aizkadra mūzika. Un tāds novērojošais acis tā kamera ir tādas pamatlietas, uz kuru bāzes mēs mēģinājam vienkārši kaut kur tālāk nokļūt. Un, protams, ļoti daudz ko var iemācīties no cilvēka, kuram ir gan Cannes filmu festivāla Zelta palma zars un citas godalgas, un kas filmē ar Eiropā lielākiem režisoriem, es, man liekas, paliku par labāko speciālistu ar to pieredzi. Kā šobrīd, Kārli, jums šis filmu žanrs, teicāt, pirmā pieredze, ir vēlme, ir iespēja vēl šobrīd vēl arī turpināt to visu? Protams, tas darbs kopā ar Stasu un, kā jau viņš minēja, arī ar izcilo Oļega Mutu, atstājas tādu spēcīgu nospiedumu uz manu eksistenci kameras priekšā. Un, manuprāt, tā ir tā labākā skola, jo mums tomēr arī aktieriem būtībā Latvijā reizēm ir tāda tendence, ka mums, arī kad mēs skatāmies kino, ka mums liekas, ka aktieris būtībā mazliet pārspēlē. Tad šie divi cilvēki kategoriski neļāva melot skatuves priekšā un pēc iespējas mazāk bija jāspēlē, bet vairāk bija jābūt uz skatuves. Tā kā. Nu ko, līdz pirmsrādē vēl pāris stundas, vairāk stundas atlikušas, lai šie pozitīvie stresa momenti tomēr atnāk arī pie jums līdz vakaram un gaidām filmas pirmsrādē. Lai jums brīnišķīgs šis vakars un gandrība sajūta šovakar un arī viss turpmākās dienas. Paldies jums. Paldies. Staņislavs Tokalovs, spēlfilmas Mīlūs režisors un arī aktieris galvenās lomas atveidotājs Matīs, kuram šodien vārdienas ar citu, jā, Kārlis Arnolds.